Viesis priekšnamā. Pirmais viesis mums ir, nu, patiesībā rakstīts priekšā, man ir divi viesu vārdi, bet klātienē mums ir viens, un tad no šim vienīgiem būs jāatbild par abiem diviem. Annie K. un DJs Ballīšu zvērs startē mūsu raidījumā. Nu, ciemos pie mums šovakar ir Ballīšu zvērs. Čau! Čau, ček, ček, Mike, ček, DJs Ballīšu zvērs, tieši tā, vienmēr es gribēju strādāt radio SVH, varbūt tās šī ir man lieliskā iespēja kļūt par Ligitas kolēģi, jā. Bet kur gan ir Annie K., tas ir lielisks jautājums, es domāju, tā ir vieta konspirācijas teorijām, tāpēc, ka viņi neieradās arī Latvijas televīzijā uz rīts panorāmu. Jā. Tas ir tas labais tonis, vai tas tomēr nav tik labs tonis, kā tur ir? Atstāsim šo visu kā lielu, lielu mīklu, un varbūt viņa kādreiz beidzot atkal parādīsies. Tas izklausās, ka viņa kaut kur vienkārši ir nozūmēta, un tad tu tagad mēģini kaut ko tā vietā pateikt un pastāstīt, ka te konspirācijas visādas teorijas. Kas to zina, bet man visu mīļākā versija ir, ka viņa tā kā Patriša parakstīja līgumu ar Universal un mani pameta šeit Latvijā un aizlaidās uz Ameriku. Bet paskaties, cik tu esi tomēr tāds, nu, godīgs un foršs un joprojām turpins stāstīt par šo sadarbību. Jā, protams, nu, viņa man izvilka saulītē bez viņas vispār, nu nopietni, tas tiešām. Tas ir jūsu pirmais kopdarbs? Tas ir mūsu pirmais, jā. Un kurš tad ir autors šim darbam? Kurš ir vārdu autors, kurš ir mūzikas autors? Nu, tā visa bija patiesībā simbioze vienam vecam gabalam. Tas viss sākās kā joks, kā cover versija manam gabalam, un tad attiecīgi tika izmainīti vārdi, tika izmainīta mūzika, un pat ja tur ir ierakstīts, ka tur ir, teiksim, teksts tikai manējais, tad arī Anni arī pie mūzikas un visu piedalījās, tā kā tas tāds. Un bija vēl trešais arī cilvēks Kristaps, sveicienu viņam. Klausies, bet kur tu šo slepeno būtni satiki? Kur notika jūsu iepazīšanās? Šito es, liekam, skaļa nedrīkst teikt. Es mēģināju, goda vārds. Jā. Nu, šeit jūs varat ļaut vaļu fantāzijām, kādas mums attiecības varētu būt, un viena no tām arī viss pirmais, kas nāk prātā, tā ir, laikam, būs pareiza atbilde. Nu, labi, skaidrs, tātad par šo noslēpeno mākslinieci mums neko daudz šovakar neizdosies uzzināt vien to, ka tur ir vieta mūsu fantāzijām, tātad, ja kurš var pats iztēloties, kādu viņi izskatās, un kur viņi varētu šobrīd atrasties, un kāda ir jūsu sadarbība, bet par tevi gan mēs noteikti šo tev vairāk gribēsim uzzināt, un sākušu laikam ar to, ka nu, varbūt pastāst, kā tas nonāca līdz tam DJ statusam, kāda ir bijuši tie tev pirmie soļi mūzikā, un kāpēc tu esi izvēlējies kļūt par DJ, jo es saprotu, ka tu esi darbojies tomēr arī kaut kādās grupās. Es esmu darbojies gan grupā, bet pārsvarā viss ir solo karjera, bet vēl Ligita par to, kur viņu var redzēt. Viņu var redzēt YouTube'ā, pavisam vienkārši, viņa ir ļoti skaista būtne. Ejam YouTube'ā, uzrakstam Annie K. un DJs Ballīšu zvērs, Unforgettable, vienkārši fantastisks videoklips, kuram ir tikai nieka 2000 skatījumu šobrīd, bet tur jūs varat aplūkot Annie. Kā sākās manas gaitas? Manas gaitas sākās ļoti sen patiesībā, bet ja kā DJ gaitas, tad tās sākās 2010. Gadā. Sākās ar vinilu plašu kolekcionēšanu, saslimu ar vinilu, un man bija jau tik liela kolekcija, ka es sapratu, ka es varu sākt spēlēt disens. Tad es arī to veiksmīgi darīju vairākus gadus, pārsvarā pa privātiem pasākumiem, kur, protams, ļoti patīkam sastāvdāju ar pēc tam visa galda notiesāšana, ko viesi nav apēduši, ja? Tas tā ar humoru, un tad es to visu pametu novārtā, un tagad pirms gada esmu atsācis didžot, bet šoreiz jau uz digitālā formātā. Mm-hmm. Tad tas nozīmē, ka mēs tev varam satikt klubos jau, ja? Tu tā aktīvi darbojies. Pilnīgi precīzi es spēlēju, tikko spēlēju gan piekdienā, gan sestdienā. Šobrīd nākamais lielākais notikums ir Kuldīgas pilsētas svētki 20. Jūlijas garāžas ballīte, ko organizē jūsu konkurenti? Kā radio, neteikšu pilnu, kā radio. Un kaut kā tā, jā, es spēlēju un arī privāts ballītes spēlēju, man tiešām var sastapt, es neesmu tikai tāds, kurš sēž YouTube'ā, piemēram, jā, es reāli cilvēks, kur var sastapt dzīvē. Nu, zin kā patiesībā par to konkurenci runājot, man vairāk pateikt teikt, ka tā ir tāda zināma sadarbība, kas ļauj vienam un otram izaugt, un manuprāt, to pašu var teikt arī par mūziķiem, nu, tā, man liekas, nav īsta konkurence, jo katrs jūs tomēr esat ar savu odziņu, bet tomēr jūs pārzināt tirgu un domājat par to, kā piesaistīt vairāk klausītāju, kā izveidot labāku dziesmu, un tas vienkārši liek jums augt. Nu, tad arī baudīsim šī vakara pirmo sniegumu, 11. Vieta, pirmais jaunums, Annie K. un DJs Ballīšu zvērs Unforgettable.